Viena lieta es zinu, šeit ir, viens no Dieva vārdiem ir Jehova Šama. Šama. Un tas nozīmē, viņš ir klāt esošs. Un viņš ir klāt esošs šajā vietā. Klāt esošs šajā vietā. Viņš ir šeit. Tevi, mani, mūsu vidū. Dievs ir reāls. Dzīvs. Mūžīgs. Dievs ir neizdibināms. Un tā ir liela privilēģija un žēlstība, ka viņš mums ir devies pazīstams, atklājies. Ka viņš ir devis savu dēlu, nācis šeit virs zemes, samaksājis cenu. Vienīgais veids, kā mēs varam dzīvot mūžīgi, vienīgais veids, kā varam būt attiecībās ar viņu, ar Jēzu Kristu, ar viņu upuri, ar viņu asinīm. Ka mūs savs bija pietiekami dzirdīgs un acis redzīgs, ka mēs esam bijuši spējīgi pieņemt šo lēmumu, sakot viņam, atvērt savu sirdi Dievam. Un nav nekā labākā dzīvot kopā ar Dievu. Nav nekā labākā. Dievs ir ideāls. Perfekts. Tas ir ideāls, pēc kā mēs tiecamies. Pieņemot Kristu, ar viņu asinīm, Dievs uz mums skatās kā uz ideāliem un perfektiem. Jo Dievs nevar pieņemt un būt attiecībās ar neideālu cilvēku. Grēcīgi, neideālu, sabojāt, ko viņš pats ar saviem grēkiem ir izdarījis. Cilvēks no paudzes pauzēm, mantojam visu šīs trūkumus un grēkus tā tālāk. Un Dievs nevar uz tev skatīties, ne tev pieņemt tādu. Taču savu Jēzu Kristu mūsu grēki tiek nomazgāti. Un ticībā uz Kristu Dievs mums ir pieņēmis un mums ir tūs attiecības ar viņu. Bet jautājums, vai tiešām mēs esam ideāli? Jā, caur Jēzus asinīm, vai tiešām mēs esam ideāli? Nē. Caur Jēzus asinīm, jā. Realitātē, nē. Vai varbūt tu esi ideāls? Varbūt esi cilvēks bez trūkumiem. Zini, ko, ja godīgi, uz tevi paskatoties, es redzu tavus trūkumus. Ārējos. Man pat nevajag īpaši tur iedziļināties tavā garīgajā pasaulē, kāds bardaks tur valda reizēm. Bet jau no ārienes. Vai tu esi apmienas ar savu degunu? Ar savu kāju pirkstiem uz kājām? Ar acu krāsu? Matiem? Apmienas? Ticībā jā. Patīk. Bet tu tā godīgi, es zinu, ka ir labi būt apmierinātam ar to, kāds tu esi. Dievs tevi pieņem mīlu un visi forši, bet tā realitāte. Es jau nezinu, kas to standarts tur nosaka, un tomēr cilvēki jau paši apmēram kaut kāds standarts sevi noteikuši un redz, kas ir tās ideāls, kas nav ideāls. Tu piepies poguļi tur. Vai tur vans ir tabā ielien un poguļi paskaties tur bez drēbēm, un tev viss apmierina. Personīgi man, es sev patīku, ja. Es sev patīku, es esmu ļoti apmierināts ar sevi, bet tā, ja iedzinās un tā pasīsies spogulī, es redzu trūkumus, viņi tur ir, bet es tikumu tā esmu ar sevi apmierināts, bet viņi tur ir. Tā kā gala rezultātā tomēr pat no ārpuses, ja, es neesmu ideāls. Es neesmu ideāls. Un lai kā tu par sevi tur ticībā domātu, es esmu labs, Dievam patīkams, labi izskatos. Jā, tu labi izskatos un tomēr tu esi ideāls. Un kāds ir tos raksturs? Un vispār, Bībala saka, cilvēks dzīvo 70. Un ja kāds ļoti stiprs, 80, 80 ir ļoti stipri, ja tikai dzīvo. Cik mēs pilnīgi cilvēki dzīvējam 7, un ir ļoti stiprs. Bet es domāju, ka Latvijā dzīvojušam jāsaka ir, ja kāds ļoti stiprs, tad 50. Tas neatiec uz raudzes krīzes pasaulē, protams, vispār. Kā uz, tu zini, ka Latvija ir dzimstības un mirstības tabulā. No visām pasaules valstīm, ieskatot Āfrikas visas valsts un tā tālāk.
kaut kāda trešā no apakšas. No visām pasaules valstīm, trešā no apakšas. Ideālā valstī mēs dzīvojam. Tikai kāpēc tāda mirstība un kāpēc tādas dzimstības nav? Un kāpēc visi izbrauc? Visi nē, mēs nē. Nu, mums par retam kāds pamanās aizbēgt. Un pēc tam atgriežos apakaļ. Nu, labākā gadījumā. Ja viņi neapēd vilkī vai kaut kas tam līdzīgs pat saviem. Vai nepārlo kaut verdzībā, seksa verdzībā tur, jā, tur. Tagad jau arī, nu, zēnus var pārdot. Tā kā, brauciet. Ok, ne par to ir tēma. Es tev gribu pateikt vienu lietu. Nekas šeit virs zemes nav un nebūs ideāls. Tev tas ir jāsaprot. Nekas nav un nebūs ideāls. Ideāls ir tikai viens. Un viņa vārds ir? Jēzus. Amen. Ideāls ir tikai Dievs. Un viņa vārds ir Jēzus Kristus. Svaidītais glābējs. Kāpēc tev tas ir jāzina? Tāpēc, ka tas spēlē ļoti lielu lomu tajā, cik tu spēsi šajā dzīves laikā sasniegt sasniegumus, panākumus visās savās dzīves sfērās. Tas attiecas uz pirmkārt uz attiecībām ar Dievu, uz tavu raksturu un savu personības izaugsmi. Tas attiecas pēc tam uz tavu kalpošanu cilvēkiem, cik tu spēsi dot cilvēkiem. Kādas izmaiņas pozitīvas tu spēsi nes cilvēku dzīvēs, cik daudz cilvēks tu spēsi iepazīstināt ar Kristu un darīt viņus par personībām. Tālāk, cik daudz tu spēsi arī savā darbā, jeb tajā naudas peļņas avotā, cik tur tu spēsi savā biznesā vai darbā, cik tu spēsi sevi, savu potenciālu atraisīt, cik tu spēsi arī nopelnīt un tā tālāk. Tas viss ir saistīts. Arī ar to, cik tu varēsi būt laimīgs vai nelaimīgs, tas ir saistīts ar to, vai tu saproti vai nesaproti to, ka tu neesi ideāls. Un nekas apkārt tev nav ideāls. Šī draudze nav ideāla. Ja tu satnāci šeit atrast, tu esi iztaigājis draudzes un tu meklē ideālo, tu maldies, draugs. Nevienas draudzes, neviena draudze nav ideāla. Neviens mācītājs nav ideāls. Neviens ģimenes vīrs vai sieva nav ideāla, bērni nav ideāla, ne tik. Mūsu valdība, Latvijas valdība, pavisam nav ideāla. Tas, ko es redzu, ko vispār, ko politiķi dara, man liekas tāds besakars un tāds, nu, vienkārši sviest reizēm, ka es domāju, nu, kas kaut ko tādu vispār var iedomāties? Kā vispār tā var rīkoties? Sev paši bedra roka. Tā naturāli paši sev roka bedra. Kā var tādu izglītot cilvēku tā rīkoties? Nu, atbildi ir viena. Mēs neesam ideāli. Mēs neesam ideāli. Es mīlu Latviju, es mīlu savu tautu, es mīlu šo zemi. Es mīlu viņu. Es gribētu uz viņu skatīties, prieš, nu, nevis gribētu, prieš manas tā ir ideālā Latvija. Tā ir mana ideālā Latvija. Mana zeme, tie mani ideālie Latvijas iedzīvotāji. Bet patiesība ir tāda, ka Latvija nav ideāla. Iedzīvotāji nav ideāli. Un nekas šeit nav ideāls. Ieskaitot Dieva draudzes nav ideāls. Ebrejiem vēstulē 11:8, Ebrejiem vēstulē 11:8-12, 8-12. Ticībā Abrahāms ir paklausījis aicinājumam un gāja uz to vietu, ko nācās saņemt par mantojumu. Un gāja nezinādams, kur viņš iet. Kas ir Abrahāms? Abrahāms ir mūsu ticības tēvs. Viņš ir Izraela tēvs, Izraels, ko Dievs izredzēja, lai ar viņu nāktu Kristus, un ar Kristu visu pasaules tautas tiek mantots Dievam. Abrahāms. Un Abrahāmam Dievs deva solījumu. Izeja no šīs zemes, no Kaldēja Ūras, Dievs aicināja, runāja ar viņu, dzirdībā balsī runāja, izeja no šīs zemes, tā bija pagānas zeme, okultas zeme, tur pielūdza mēnesi un saules, tā tālāk. Izeja, un es tevi darīšu par lielu tautu, kā zvaigznes pie debesīm, tu nevar saskaitīt. Kā jūras smilts nevar izvairīt. Es tevi svētīdam svētīšu un vairošu, tikai izeju no šīs zemes. Viens. Tu, ej, izeju. Tu izeju. Jā, tur bija līdz Lats, vēl tur bija pāris cilvēki. Taču viņš iziet no šīs zemes, nezinādams, kur viņš iet. Un 12. pantā ir rakstīts, ir, tāpēc arī no viena cilvēka, kas turklāt vēl bija vecuma nespēkā, jo vēlāk, kad viņš dzemdē, ne viņš dzemdē, bet viņa sieva,
Viņa lielā vecumā, kad Sārai bija 90 un viņam bija 100 gadi, viņa nodarbojas ar seksu, 90 un 100 gados nodarbojas ar seksu, paši zinādami, ka tas nav iespējams. Nu, seks varbūt būtu, bet bērni nevarēja dzimt. Piedzimst Īzaks, piedzimst dēls, apsolījuma dēls, un savu Īzaku, Jēkabs un tā tālāk, un Izraēla 12 cilts, un arī mēs šodien, viņa ticīs bērni. Dievs apsolīja un izdarīja. Un te rakstīja, ka tāpēc no viena cilvēka, turklāt vēl bija vecuma nespēkā, ir dzimuši tik daudzi, kā debesu zvaigznes un kā neskaitāmas smildes Jūrmalā. Kāpēc? Atbildi ir 8. pantā. Viņš izgāja, nezinājams, kur iet. Viņš dzirdēja, ko Dievs saka, un izgāja, nezinājams, kur iet. Viņam nebija skaidrs vīzijas. Viņam nebija skaidrs vīzijas, viņam nebija skaidrs darbības plāns, bet Dievs teica, izeja. Viņš izgāja. Abrahāms, arī vēlāk, ja es lasu Bībelē, viņš gāja Dieva apsolījumu, viņš nevar sagaidīt, ka piedzimis viņa Īzaks, tieši no Sāras, ko viņš dara? Viņš paklausa sievai, guļ ar kalponi un piedzimis Ismaels. Tas ir Ismaels, faktiski šodienas islāma tēvs tas ir. Tās nepaklausības solis Dievam. Abrahams absolūti nebija ideāls. Bet viņš gāja tur, kur Dievs rādīja. Pieļauj kļūdus, gāja. Un tieši tāpēc Dievs darīja viņu par lielu tautu. No viena cilvēka. Saki, no viena cilvēka. No viena cilvēka. Un šajā gadījumā viens cilvēks esi tu. Un tava dzīve tevi sasniegumi. Cik daudz cilvēku caur tevi Kristu iepazīst. Cik daudz tu spēj savu dzīvi vispār sasniegt, ir atkarīgs no tā, ka tu apzinoties no to, ka tu esi neesi ideāls. Ka tev nav ideāls plāns, tev nav perfekta vīzija. Tu nezini īsti, kā un ko darīt, bet tu ej! Amen! Ticībā tu ej, un tur sāk darboties Dievs. Jo skaidri Bībala saka, tāpēc no viena cilvēka vēl vecuma nespēkā tik daudz kā debes zvaigznes, kā neskaitāmas smildes Jūrmalā ir dzimuši cilvēki, nākuši. Man ir teikuši cilvēki, tu esi īpašs cilvēks, tu neesi parasts cilvēks. Un es saprotu, cilvēku domā labu un tā tālāk, varbūt kāds no viņiem klusībā pēc tam ierēc arī vēl, bet es nezinu, tu neesi parasts, tu esi īpašs. Bet es pie sevis gan zinu, es neesmu īpašs cilvēks, es neesmu neparasts cilvēks, lai kā tev gribētu uz mani skatīties kā uz neparasto, ar īpašām dotībām, ar īpašu svaidījumu, viņu Dievs īpaši mīl, nu, to, ka Dievs īpaši mani mīl, tam es piekrītu. Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka es kā Abrahāms, ko dzirdu, to daru. Vienīgā atšķirība starp panākumiem un starp nesasniegtiem panākumiem ir tas, ka apzinoties sevi kā neideālu, redzot sev priekšā neideālu miglēnu vīziju, redzot sev priekšā nezinot precīzi darbības plānu, bet tu rīkojies ar to neideālo, kas tev ir. Tu rīkojies un tu ej. Varbūt pati vīzija, piemēram, Latvija, Jēzus sasinīs šīstīt baltākās sniegs. Visi Latvija izmainīt ekonomiski laukstošu, visi ļoti ticīgi un tā tālāk, un savu Latviju, Eiropu un tā tālāk. Visi brauc un skatās brīnumus šeit un ticība izplatās un visu pasauli mainās. Halleluja, vispār mieres un labklājība, cietumi tukši, slimnīcas nav vajadzīgas, ārstiem darba nevajag. Nu, vajag tikai tur pumpas kaut kāds un tam līdzīgas lietas arī tikai. Tāda ideāla vīzija. Bet tad mēs būtu kaut kas tuvu ideālai vīzijai. Tuvu ideālai vīzijai. Mēs būtu. Bet nemēs būtu ideāls darbības plāns. Es neko nesākšu, es neko nedarīšu, kamēr man nebūs skaidrs darbības plāns. Tev nevajag skaidru darbības plānu, tev vajag to, kas tev ir. Tik daudz citu spēj saprast. Un ir nepieciešams kā Abrahāms, nezināms, kur tas iet, vienkārši tu ej. Un lūk, tieši tur ir rakstvieta, ka Otrā korintiešiem 13.4. Viņš ir krustā sist nespēkā, bet viņš ir dzīves Dieva spēkā. Tāpat arī mēs, to Pāvils saka, mēs esam nespēcīgi, bet ar viņu dzīvosim Dieva spēkā jūs vidū. Mēs esam nespēcīgi, nepilnīgi, nepilnvērtīgi, tikai caur Jēzus asinīm pieņemti un ideāli, it kā. Nu, labāk nekā vidējais līmenis, protams, un augstākais līmenis pat, ja, kopā ar Dievu, tu esi augstāk, protams, nekā vidusmēra cilvēks, pat augstu mēra cilvēks. Un tomēr,
Un tomēr, tu esi nespēcīgs. Bet tieši šajā nespēkā dievspēks varens parādās. Tieši šajā nespēkā, kas ir Marka evaņģēlijā rakstīts? Ejiet, sludiniet evaņģēliju visai radībai, pareizi? Kas tic un top Kristīs, taps izglābs. Neveseliem tie rokas uzliks, tie tiks dziedināti, tie kļūs veseli. Jaunā mēnē runās par plauvām, par čūskām, par otrajiem varēs staigāt. Kad tu dzeres nāvīgas zāles, tās tev nekaitēs, tas ir rakstīts. Un tālāk ir rakstīts, viņi izgāja un sludināja. Un tas kungs tiem darbā palīdzēja ar līdziešām, zīmēm un brīnumiem. Kur parādās Dieva spēks? Kur Dievs sāk darboties? Kur tev panākumi, tādi reāli panākumi parādās? Tajā, ka tu ej ar to, kas tev ir, un tajā, ka Dievs ir uz tā, uz kā? Uz Abrahāma. Tas, kurš nezinādams, tas nepilnīgs. Tik, cik viņš saprot, tik, cik viņš var, to viņš dara. Amen! Lūk panākumi. Lūk Dieva spēks. Dieva spēks nespēkā varens parādās. Lūk, 2. Korintiešiem 12.9. Pāvils saka, es daudz labāk lielīšos ar savu nespēku, lai Kristus spēks nāk par mani. Atzīsti, ka tu neesi pilnīgs, atzīsti, ka tas, ko tu vari darīt, nav pilnīgs. Un sāc rīkoties ar to nepilnīgo. Un tieši tu šajā nespēkā, Dieva spēks varens parādīsies. Ko tu darītu, ja tagad paziņotu, ka pēc vienas stundas šeit ienāk okupācijas karaspēks? Un pavisam ne ar labajiem nodomiem, arī pret mierīgiem iedzīvotājiem. Arī tur pret sievietēm, jūs zināt, kas notiek kara gadījumā ar sievietēm, tā tālāk, ja? Divi varianti. Tu ej uz mājām. Savāc visus tos vērts lietas. Savāc noīrē automašīnē piekabi. Noīrē. Sarunā nesējus, pats nes. Visas savas mantas sakrāmēs tajā piekabitē. Atvedies no vecākiem, kur noteikti negribēt braukt līdzi. Nokārto varbūt savas parādes aizies. Es nezinu, nokārto kādas lietas un tad brauc. Tas ir otrais variants. Pirmais variants ir tūlīt tās kāds esi. Fiksi iesliem mājas, paņem tikai naudu. Un vāsies prie no Latvijas. Kurš variants tavējais ir? Tiešām? Tu negribi sagaidīt, ka atnāks tiešām tas ienaidnieks. Viņi tāpat tev visu atņems. Ir pirmais variants labāks. Uzreiz vākties. Ja? Nu, lūk. Tāpat ir ar ticību, tāpat ir ar darbību uz kaut kādiem mērķiem. Pareizi ir rīkoties ar to, kas tev ir un tagad. Nevis garīt ideālo plānu, ideālo mācītāju, ideālo draudzi atrast, ideālo mājas grupiņu atrast un tā tālāk. Kaut ko ideālo plānosi, rakstīsi, rēķināsi, ka būs ideālais. Arī par biznesu runājot, tā kad es atrišu ideālo to lietu, kas cilvēkiem ir vajadzīga draugs. Tev jau ir kaut kādas zināšanas, tev ir jau kaut kas, ko tu vari sākt darīt. Sāc darīt to, ko tu tagad izproti un negaidi kaut kāds brīnums, ka tev kaut kas vēlāk atvērsies. Tu vairs nepaspējis ieiet, ka tev atnāks šīs te iespējas. Tu nebūs gatavs tajās ieiet. Ja tu gaidīsi, tikai izdevīgs moments. Ebrejiem 4.15 ir rakstīts, jo mums nav augstais priesteris, kas nespētu līdz just mūsu vājībām. Bet kas tāpat ir kārdinās visās lietās tikai bez grēka. Augstais priesteris, Jēzus šeit, par Jēzus runa. Viņš tāpat ir kārdināts, un viņš arī zina, kā mēs tiekam kārdināt cilvēku miesā, un viņš spēj just līdz un saprast to visu. Un Mateja 8.17. Viņš uzņēmās mūsu vājības un nes mūsu sērgas. Viņš ir uzņēmies mūsu vājības. Kad mēs savā nespēkā darbojamies, kad mēs cenšamies dzīvot tā, kā viņš grib, kad mēs cenšamies iet tajā virzienā, kur viņš mūs rāda, tad viņa spēks varens parādās mūsu šajā nespēkā. Jo viņš nes mūsu vājības. Viņš piepilda tos trūkumus, kas trūkst.
Un šādā veidā mēs arī Dievu priekšā esam tīri, jo viņš ir uzņēmies mūsu vājības. Tātad mēs esam pilnīgi viņa priekšā, un tajā pašā laikā mēs esam ideāli, un tajā pašā laikā mēs neesam ideāli. Es skatījos kādu video, kur speciālists, nu, šā ļoti gudri visu paskaidroja, visu ļoti pamatoti. Es gan visu nenoskatījos tur, tur bija ļoti daudz informācijas, bet tas video saucās, kā var nokaut automašīnas motoru, taupot degvielu un lēni braucot. Viņš ļoti labi pamatoja to, ka, ja cilvēks domā par degvielu, krustojumos ļoti lēnām sāk braukt, un tā tālāk, visu lēnām, nedod mašīnā arī izskrieties, un tā tālāk, tad šādām automašīnas motoram šis mūžs ir varbūt mazāks. Interesanti, jo mašīna nav paredzēta mocīties. Nu, arī tās automašīnas, kas, kuram, kādam, kāds man ir bijušas, nu, man ir tikai viena tāda mašīna bijusi, kur tiešām bija paredzēta mocīties. Tad bija Opel Kadett ar 1,2 motoru, kurš pa Siguldas kalni augšā nu, uzgāja tā, ka man likās, ka ripos apakaļ. Es jau vienu miltu maisu, 70 kg bija ielicis. Viņš jau pie tam vēl ne jau parastējies Opel kādā, bet ar lielo aizmuguri. Un tur viņš domā, bija vēl kravas vēst vēl kaut kādas. Ja? Un kad mēs braucām CS limbažu regulāri, uz māju, es tur vadīgi draudzi CSīs. Un ziemā vairākas reizes bija jāapstājās, segas uz kājām un jāpasildās. Tas mazais motoriņš nespēja piesildīt salonu, bija mēs salām. Tur vēl bērni bija līdzi, tie tur sagāt, apstājāmies, sildījāmies. Automašīnas nav paredzētas, lai viņas... Es tāpat skatos, kā citurēji cilvēki. Es braucu Siguldā, katru dienu to sanā braukt pāri. Mums ir sliedas pa vidu pilsētā, ja? Sliedas pa vidu. Un pāri... dzelzceļa pārbrauktuvei. Es vienmēr kaut kā man tā iežņaudzās sirds. Nu, brauc ar to mašīnīt, nu, nav nekas no tās mašīnīs, ar tam cilvēkam nemaz. Viņš brauc ar to mašīnīt, un tad tu tā lēniņā, un pa to pāri pārbrauc, tad tā dzelzceļa pārbrauktuvei. Es parasti reizēm vēl ātrāk pārbrauc pāri. Tā cenšos, nu, vēl piespiest pedāli. Tā kā nejūt nemaz viņu to. Un tur vēl jautājums ir, kas vairāk sauzēja mašīnu? Ātri pārbraukšana vai tad lēnā? Un tā kā sieva kādā bedrē iesvien trešu šausmas veselu, tā kā 5. Gadā. Sieva bedrē iepraudāju šausmas. Un tāpēc viņi sir, lai brauktu bedrēs, lai brauktu ātri. Ir dažādi tādi paradoksi, ko mēs domājam citā, ar patiesību ir pēc cita, ka tu rēķini. Piemēram, skaties. Labi, pabeigšu ar automašīnu. Ir svarīgi lietot to resursu, kas tev ir, uz pilnu, uz pilniem apgriezieniem. Netaupi apgriezienus. Necenies tā mērena kaut ko darīt. Ir kaut kāds plāns. Ir kaut kāds plāns, un neko labāk nevar izdarīt. Ej uz 100 šajā plānā. Tas ir viss. Un otrs tāds piemērs, tikko nāca galvā. Visa pasaule kliedz par globālo sasilšanu, par ozonu caurumiem. Trumps to nodēvēja par ķīniešu izgudrojumu, ja, arī smieklīgi. Es nezinu, vai ķīnieši, bet nu, kaut kas ir laikam to izgudroja tomēr. Tā izskatās. Ko viņi dara? Maina tās stundas, čakrē cilvēkiem prātu. Drīz būs pavasaris atkal samienīt laiku mums. Atkal stundu, agrāk būs jāceļās. Ja? Tad ierobežo enerģijas patēriņu. Visur, automašīnā, visam ierobežo enerģijas patēriņu. Visur ierobežo enerģijas patēriņu. Visā. Tu lēdz skapju tā tālāk, nevar to, nevar šito, visādi ierobežojumi. Tu zini, ko nozīmē cilvēkam samazināt enerģiju? Tu rēķini vienkārši normāli, neklausies visus tos murgus, kas tur tā un šitas un tā tālāk, kas tur sasilst kaut kas tur un ledāja gūst. Ko nozīmē, ka samazina tev enerģiju, ka to mazāk dodēs? Ko tas nozīmē tev? Ko nozīmē, ka visai pasaulē samazina enerģiju? Domā vienkārši loģiski cilvēki. Ko tas nozīmē? Zemāk dzīves līmeni, amen. Un ne tikai veselība, tā un visā tālāk.
jādedzina enerģija, visa, kas ir, nafta un viss tā tālāk, ir jādedzina uz pilnu jaudu, draugi. Un jādzīvo pilnu krūti, amen! Dos kājā slāvu Dievam! Tāpēc, ar to, kas tev ir, no tās vietas, kur tu atrodies, Dieva spēks varas tieši nespēkā parādās. Darbojies! Pasakai viņam, darbojies! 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 Kusties! Move! Šnele? Šnele! Šnelā! Šnelā, šnelā! Kur man francūži ir? Kusties! Dezibuā? Es zinu. Nu, labi, nu. Nu. Kusties! Būš to! Būš to! Dvīgais! Kusties! Move! Šnēlā! Aizmirsu kādu valodu? No klāt esošajiem. Lībiešu valodu vai kādu vēl te? Ir kāda lībiešu vēl te? Ok. Kusties! Klausies angliski, bet tu vari franciski. Mēs jau te esam izmējušies kā 100 reizes par šo visu. Bet vislabāk Pēterim, parnešu Pēteri. Vislabāk sanāk Pēterim franču valoda. Viņš mācās augstskolā, viņš visu valodu zina. Tu zini, ja to tekstu, ja? Zebroa gaja pa mežu. Paldies! Ko viņš teica? Pareizi, zebra gāja pa mežu. Zebra gāja pa mežu. Zebra gāja pa mežu. Un par automašinām, par valodām mēs tagad esam pabeigušo tēmu, par automašinām runājot, tagad te visas sievietes, par automašinām mēs saprotam labāk visu pareizi. Nu, es nezinu, es, kad braucu pa lielceļu, man parasti apzina tieši sievietes. Tāpēc, nu, neņemiet par nopietni tos rakstus, kas parādās, katru dienu parādās viens, divi, trīs raksti, cik grūta dzīve sievietēm Latvijā ir. Tieši sievietēm. Un diskriminē viņas vīrieši, protams. Ja? Man ir cita aina. Man ir cita aina, ko es redzu realitātē. Ja? Tie slima suņa murgi, tiešām. Visi tie raksti, visi tie slima suņa murgi. Un obligāti, visur kaut kas negatīvs notiek Latvijā, obligāti ir jāpierast klāt vārdu bērni. Narkotika izplatīta. Bērni apakšējo. Visur ir bērni klāt. Tad tik ļoti aizsargājami suga šobrīd bērni ir, ka vairs nezinu, kur likties. Par to es nevaru sākt runāt. Tad es aizmirstīšu vispārējo un vispār palikšu sarkanas no dusmā. Par mašīnām. Tev ir bijusi ideāla mašīna? Vai tev varbūt ir ideāla mašīna? Es zinu, jā, tu te, kā saka, jā, man ir ideāla mašīna. Jā, man ir ideāla mašīna. Jā, mēs saucam kaut ko par ideālu. Reizēm arī to, kas tu pat nezini to, ka viņš nav ideāls. Tiklīdz tu redzi, kā īstenībā jābūt ir. Tiklīdz tu sastopies ar labākumu automašīnu. Vai jau arī ideālā automašīna. Klausies, man ir ideālā mašīna. Un tev viņi nav jāremontē. Un nekad viņa nav nekāda trūkuma. Nekad nekas nesāk tur klabēt, kaut kas tur rūkt, kaut kas nenokrīt. Nekad nekas tam un līdzīgs nenotiek. Es braucu lūk ar tādu un tādas smagas automašīnu tikai tāpēc, ka viņi ir ļoti izturīgi. Es neticu.
Es braucu ar tādu lētu mašīnu, mazu motoru, tikai tāpēc, ka tur mazāk patērē enerģija. Un es taupu enerģiju visiem un tā tālāk, ja, un sev arī. Un lētāks ir detaļas un tā tālāk. Nu, es nezinu, ja tu brauks ar žiguli un tu brauks lētāk nekā ar BMW. Es šaubos, ja tu brauks ar žiguli, kas vispār nav mašīna. Es šaubos, ka tu brauks, nu tas ir pārvietošanās līdzeklis, bet arī tas ir daudz teikts jau ir. Es nezinu, priekš kam uzlikuši reklāmu ir Lada. Ka būs Lada kaut kāds tur biķerniekos reklāmu uzlikta. Senās tā kāds 20 gadus, man liekas, vai gadu. Ka tur būs Lada tas veikals. Nu, kurš pirks Latvijā tikai pensionārs, kāds varbūt ir nostalģisks. Kurš skatās tos pareizos kanālus nostalģiju. Viņš nopirks žiguli, atķečistvinie tačka. Un es gribu redzēt, kā tas pensionārs samaksās par viņu remontu. Viņš nebūs lētāks, kā arī dārgāks, augstāks klases automašīnas. Nu, tur ir savu plusu minus, un tomēr tā pa lielam. Viss automašīnas nav ideālās. Cik man viņas ir bijušas, es nopērku, nu, kaut kā nomainu mašīnu, iekāp, vau, es braucu, un tad visiem stāstu. Šitā šoreiz ir īstā. Šoreiz tiešām tas Dievs bija. Tas bija Dievs man deva, un palīdzēja atrast tur no turienes, un tās cilvēks bija ļoti godīgs. Viņš visu godīgi man izstāstīja. Tas Dievs palīdzēja. Viņš pateica visus trūkumus mašīnai. Bet fakts ir tāds, ka nekad neviens pārdevējs nepateiks to visus trūkumus. Nu, kurš duraks teiks visus trūkumus mašīnai, kuru grib pārdot? Pareiz? Nu, ir reti kāds dulāks, bet pa lielam nē. Autoplacija vispār tev pateiks, es nezinu, skaties pats un visu, un pareizi dara, skaties pats. Un tur būs kaut kā ķīniešu mēsli, ielikti uz laiku kaut kāda tur krāsa, tādā pirms pavēlis krāsa nāks mums vēl. Gribi laba mašīņa, pērts rumbalā. Tas nebija nopietni. Ja kāds ierakstīs, tu piefiksēs un rumbalā meklēs ideālu auto. Bet var, arī tur var gadīties visādi brīnumi. Gadās. Un tad visiem es tā, tagad ir ideālais, un visi čotka, un ordinālais noskrējens, un visi kaut kas, ka tur nav. Pabrauc vienu mēnesi. Vienu mēnesi, divus mēnešus. Un tu jau redzi, tur tas paskaļ, tur tas grab, tur kaut kas zūd, tur kaut kas lūst. Un no ideālās mašīnas var nepaliek, nē. Es savu esošo automašīnā, kuras gadu braucu, es kaut kas divas reizes, es pateicu viņai, sūc. Nu, es nelieku ļoti priekšā, es negribu būt tās pareizais, jo es tā teicu tieši. Es pēc tam viņu atvainojos. Jā, es tiešām atvainojos, es nebija laba mašīna. Jo nu, tas bija tādā momentā. Un zini, kāpēc bija tā dusma? Es domāju, ka tu esi ideālā mašīna. Bums! Tu neesi ideāli nemaz. Zini, kā BMW dara vispār? BMW ir tāda. Viņi saka, dod naudu. Un pēc tam, skaties, kā smāku. Skaties, kā. Gribi skaisti braukt, dod vienu naudu. Nu, tas pats attiecas arī uz ģimenes modelu. Protams, tas pats attiecas arī uz ģimenes modelu. Dod sievām naudu. Un tā viņiem brauks skaisti. Klausies, pa ko tu vispār runāt, mācītāji? Vispār tas viss bija pa tēmu, lai mēs saprastu. Nekas nav ideāls. Mēs uzliekam, nopērkam kaut ko jaunu, kaut kādu jaunu aparatūru, pieliekam. Ideāli! Paiet laiks, daži mēneši. Nē, es gribu labāk. Nav ideāli. Visam šam, kas te ir, ir vajadzīgi nepārsaukt apkopi. Pareiz, Viktor? Saprot? Visu laiku jāapkop, jātais, jāremontē, nepārtraukti. Ideālais. Tas ir ideāls, viss šeit ir. Tu vai kompjūteri ideāli? Bivaiši to ņūs, bivaiši tam fiesti nada efekti, viņi tu. Pat on tar mazīt. Bivait? Ja? Redka, nu bivait. Tev dators ir labs? Windows 10 ideāls?
Klausies, kā ir ar Dievu. Labi, vai kāda rakstuvieta, lai nav galīgi tā, ka... lai nav galīgi tā, ka tikai pasakas. Psalms 105, 37 līdz 44. Dievs izveda savus ļaudis no Ēģiptes ar visu sudramu un zeltu. Nebija neviens slims viņa ciltīs. Ideāli izskatās viss. Psalms 105, no 37 līdz 44. Viņš pāršķēla klint, izcēja ūdens un tā tālāk. Viņš gādāja, viņš manu baroja cilvēks. Bet te ir rakstīts, ka viņi kurnēja. Jo projām cilvēki kurnēja. Viņi bija nepaklausīgi. Faktiski viņi nebija pelnījuši to, ka ūdeni no klints. Viņi nebija pelnījuši to manā, ar ko Dievs viņus baroja. Viņi nebija pelnījuši to skaisto zemi, kurā Dievs viņus ieveda, jo viņi ne par to kurnēja. Un te ir rakstīts tā, 42. pantā. Kāpēc viņš to darīja? Viņš atcerējās savu svēto vārdu un savu kalpu Abrahāmu. Ne tāpēc, ka viņi to bija nopelnījuši, bet viņš Abrahāmu bija nopelnījis. Viņi ibrauc uz Abrahāmu svētību vienkārši. Šie cilvēki nebija, viņi nekam nederēja, viņi nebija vērtīgi, bet atcerējās Abrahāmu. Tāpēc tev tas nevērtīgās lietas, nevērtīgie plāni, tie šaurie plāni, kaut kādas darbības plāni, kas tev ir, un tu sāc viņos darboties, un tur Dievs atcerās savu Abrahāmu. Savu Abrahāmu, lai citu būtu nepilnīgs, lai citu nepilnīgs tās plāns būtu, savu Abrahāmu atcerās. Tikai tāpēc, ka viņš paklausīja un gāja. Viss, tikai tāpēc, ka viņš paklausīja un gāja, un viņš parāda savu spēku. Līdzīgi kā ir vīrus, antivīrus programma, es turpinu, ja? Antivīrus programma Kaspersky, ja? Visi zina Kaspersky, ja, pazīst. Lūk, es jau daudz gadus viņu lietoju. Es nopērku, es nekādas kreisos neliek, ja, tātad es nopērku, viņu par maksāju un katru gadu atjaunoju. Nu, lūk, man datorā bija imeties vīrus. Es iegāju kaut kādos krievu saitos, un vīrus bija tāds riebīgs, ka man ieslēdz datoru, un viņš pats ver vaļā Google lapas, pats no sevis ver vaļā, ar visu kaut ko interesantu, ieskaitot tur porno un tā tālāk, ja. Arī. Bet tu bieži vien vienkārši kaut kādas sporta reklāmas un tā, un neko nevar izdarīt. Ik pēc pāris minūtēm, loks vaļā, ik pēc pāris minūtēm. Un es sapratu arī, es meklēju to vainu, rakos tā tālāk, iztīrīju datoru visu. Es domāju, nu, es pārinstalēšu datoru, bet tas jau nepalīdzēs. Viņš jau ir tajā, tie, kas kaut ko, viņš saprot, viņš nav pašā datorā, viņš ir iespējams tajā Google Chrome kaut kā iemitināts. Es pārinstalēšu, viņš atkal būs. Un kaut kādā brīdī es skatos, kas Kaspersky mans. Viņš pats no sevis, viņš pats tur rēķina. Viņš sūta datus uz to centru, sūta apakaļ. Un viņš, kā nāk, varēs lokas vaļā, viņš čiņš, bloķē viņu. Sarkans uzraksts, bloķēs. Bet pagāja kā nedēļa, arī jau kaitina. Ik pēc pāris minūtēm bloķē, ting, bloķē tikai un parādās tas uzraksts. Ja? Nu, es no savas puses darīju, ko es varu, es jau taisījos jau pārinstalēt, jau pasu kaut ko darīt. Un vienu rītu, Kasperskis bloķēja pēdējo reizi to. Viņš pats izārstēja, iedomājies. Bez manas līdzdalības. Viņš izārstēja, es brīnos. Un ne tikai to, bija problēma tāda arī, ka viņš pārstartējās, ik pēc 4 stundām dators pats pārstartējās. Viss nepiemēram tagad brīdī. Nav vairs. Un tas nav pats no sevis. To izdarīja visvarenais Kasperskis. Viņš tiešām pats izārstēja. Viņš sūtīja datus uz viņu centru, datus savās, izdomāja pretindi un izārstēja man datoru attālināti. Es vienu to neprasīju tā tieši, bet es darīju no savas puses, ko es varēju. Es vairāk neko nevarēju. Un šo izdarīju. Un tā pat ir Dievs. Kad es no savas puses daru to, ko es varu, tad Dievs spēks manā nespēkā varens parādās. Pasaka amen. Viņš tur darbojās. Kā Kaspersky, neredzami. Viņš ir klāts ar tavā dzīvē un darbojās. Psalms 106, 24. Psalms 106, 24. Viņi nepriecājās par skaisto zemi un neticēja viņu vārdā. Ja domājies, ievada viņus absolūtajā zemē, kur piensam mēs, saka, viņi nepriecājās. Mēs bija apakaļ uz Ēģiptes zemi, tur bija gurķi un tā tālāk, kas tagad nebija viņam. Gaļas un no, viņi nepriecājās. Un zini, kāpēc? Viņi to nebija nopelnījuši. Viņi paši pie tā nebija izstrādājuši, viņi bija tikai kurnējuši. Abrahāma dēļ ieveda. Viņi tik daudz kurnēja, tik daudz bubināja, tik daudz negribēja darīt. Viņi iegāja gan,
Bet viņam paši nebija prieks par to, kāpēc viņi paši pie tā nebija strādājuši. Abrahama dēļ. Un tāpat arī tev, tāpat arī man, ikvienam. Tu nevari priecāties un būt gandarīts. Kaut ko šariņu tev iedod. Kaut ko tev atmet, tā kā sunim kaulu. Tikai par to, ko tu pats esi strādājis. Un tu nevari strādāt, ja tu domā, ka tu neesi pilnīgs. Mans plāns nav pilnīgs. Es nevaru ar cilvēkiem normāli komunicēt. Es nevaru normāli viņus uzrunāt. Mans evaņģelizācijas veids, kā es to rīkojos, īsti nestrādā. Draugs, tik daudz viņu zini, tik daudz vajag darīt. Tik daudz, ja tu saproti, tik daudz arī vajag darīt uz 100, lai nenokalīs savu motoru. Un izšķirošos brīžos, tu nevarēsi izdarīt pareizi soļus, ja tu nebūs personīgs laiks ar Dievu. Es vēlreiz to gribu atgādināt. Personīgs laiks Dievam. Ir ikdiena, ir kaut ikdienas, ikdienas kaut kāda darbi un situācijas, tu mierīgi viņus atrasini un neiz priekšu. Bet ir nestandarta situācijas, nu, vispār jau standarta. Ir problēmas. Ir jāizvēlās pareizais virziens, kur jau grūti izvēlēties ir. Un ja tev nebūs personīgas attiecības spēcīgas ar Dievu, tu izvēlēsies nepareizā pusi. Es tev saku, ja tev nav regulāras attiecības Bībeli un lūšanas, nesapņo par panākumiem. Nesapņo par glābtiem cilvēkiem. Nesapņo, ka tu varēsi ar savu neideālo plānu kaut ko sasniegt. Tikai lūkšanas. Jo tieši lūkšanās šajā laikā ar Dievu, Dievs pārdabiskā veidā, ja tu kopā ar viņu strādā, stiprina tavu iekšējo cilvēku. Jo tu jau izdari lēmumus. Ne jau cilvēku tavā vietā. Tu izdari lēmumus. Un tavu lēmumu formē tavu likteni. Padomju armijā dienai bija kāds seržants. Es pat viņu uzvārdu atceros. Es ļoti maz atceros, kādas vārdas tur bija. Zavjālaus. Seržants Zavjālaus. Nu, tālajā austrumi, kara daļa, bataljons, 300 cilvēki. Un viņš to šis seržants, seržanti parasti bija tādi vairāk tādi savējie tomēr. Nu, viņi vairāk tā kā nāca pretī karavīriem, nevis tur virsniekiem. Ja? Viņi tur kaut kā mēģināja sadzīvot ar mums. Bet šis seržants visu pēc likuma. Piemēram, es tur eju viņam garām, seržantiem parasti nedēļ godi šitā neviens. Ja? Seržants ir seržants, tur gods, virsniekam, jā, tad būs slikti, ne, ja tas godi. Bet seržantiem ne, bet viņš, karavīr, apakaļ, kāpēc godu nejādēļ, vēlreiz, eju apakaļ, paēja garām seržantus dēļ valovam. Nu, viņš pieprasa, un tas, ja es nepaklausu, man pēc tam sākas ir. Viņš darīja visu pēc, nu, armējiski uzstāv, ja, ir armijas likumi. Valsts, tā dot likumi, ja? Un viņi ir jāievēro. Bet pa lielam armijā tos likumus tā īpaši neievēro. Viņš ievēro, viņš ir ļoti taisnēs. Nu, un tāpēc viņš gan manās acīs, gan citu cilvēku acīs, viņš bija tās nepilcīgs. Līdz vienam brīdim, kad mūsu armijas daļā, tas jau bija, mēs jau gulēt taisījāmies, bija vēls jau. Un mūsu, tieši mūsu rotā, mūsu, kur mēs guļam, kazarmā, mēs 100 cilvēku tur bijām. Ienāk divi cilvēki, kaut ko nebija ar kādiem no mūsējiem, tur kaut kur tur bija kaut ko sacīdējušies, kaut kas bija viena nodarīts, es nezinu, bet tāda ritīga urlas, nu tāda konkrēta, piedzērušies ar cirviem, ne, viens bija cirvi, otrs bija ar nāzlēgam, ar cirvi ienāk mūsu tajā daļā, mums jau nav ieroči pieejami tā, jā, mēs nevaram nošaut viņus tur, ja? Ar cirvi ienāk, nostājās, nu tagad viņi tur skaidros un kaut ko nogalinās no pats mums tur. Un mēs visi nostājāmies viņam apkārt. Ja divi cilvēki tādi nikni ļoti. Un izskaties tiešām gatavs, nu, cirst, bet maz vai. Un tu jau nezinu, ko viņš darīs. Un mēs stāvam apkārt, kādi ir pies, bet mūsējie stāv apkārt un neko nevar izdarīt. Viņš ar cirvi, neviens neko nedara. Un man bija tā doma. Vienu brīdi viņš tieši manā pusē, ar cirvi rokās, bet ar muguru pret maniem. Man tabureti blakus stāvē. Es domāju, tā, es ņemšu tabureti un pa galvu, kad došu viņam, tā problēma būs atrasināta. Un tajā pašā laikā otra balss saka, un ja viņš nenokritīs? Ja viņš nenokritīs, tad viņš tev tā cirvīti tikš. Un es neko neizdarīju. Un ļoti gribēju, bija tā iekšēja vēlme, kaut kas ir jādara kaut kas. Un pēkšņi.
tas seržants ar vielu, viņš tāds garā augumā bija, tāds garšiem matiem. Viņš ierauga, kas notiek, viņš mierīgi vispār tā, iziet cauri tam pūlim, pieiet klāt un noņem cirvi. Un viss. Vienkārši piegāja klāt, paskatījās uz viņu un noņēma cirvi. Un viņš atdeva. Un no tā brīža es un visi pārējie mūsu rotā ar šo seržanu skatījās savādāk. Pavisam savādāk. Viņš bija stiprāks par mums visiem kopā. Viņam bija iekšēji stāja. Es nezinu tā tuvāk par viņu, viņš nebija mans draugs. Bet es viņu, nu var teikt, cienīju par to. Es apbrīnoju. Neviens to nevarēja. Neviens to nevarēja. Viņš to izdarīja. Un tas ir tas iekšējais spēks, iekšējā stāja. Un tev, kā kristietim, to spēja dot tikai personīgas attiecības ar Dievu un regulāri. Strādā ar sevi, apliecina rakstuvietas, lasi Dievu vārdu, analizē, lasi arī noderīgas grāmatas, klausies vēlreiz prediķus, iedvesmojuši, motivējuši, tas ir šos. Stiprini savu iekšējo cilvēku. Pretējā gadījumā tu nespēsi atņemt cirvi ienaidniekam. Un Dievs grib piedalīties visās tavās dzīves lietās un sfērās. Tu domā, varbūt es tās izaudzis, esmu jau tās stiprs, es vēl neesmu pirmo dienu ar Dievu. Man par visu nevajag lūgt Dievu. Man pat nevajag, par kaut kādiem sīkumiem man nevajag lūgt Dievu, draugi, bet Dievs grib. Es zinu, ka varbūt tiešām nevajag nemaz. Es zinu, ka tu pats kaut ko spēji un tā tālāk. Bet Dievs grib, ka tu konsultējies ar viņu lūdzu un runā ar viņu par visām lietām. Par intīmām lietām arī. Par naudas lietām, par visām lietām. Tas nenozīmē, ka tagad tev jālūdz tikai par savām lietām, bet ne arī par cilvēkiem tā tālāk. Pirmkārt, viņu meklē. Un tomēr, nu skaties piemērs, piemēram. Es kaut kādu laiku apakaļ stāstīju, kā es līdz šeienas, līdz dievkalpojumam atbraucu ar pēdējiem spēkiem, ja automašīna tur kūpēja. Pēc tam šajā automašīnai, tas, es jau teicu, viņas nav ideāls, ja? Atkārtojas tas pats, viņi vairs nekūpē, bet pēkšņi vienkārši Rīgas vidū automātiskā kārba iet avārijas režīmā. Es braucu uz specializētu servisu, es konsultējos ar diviem speciālistiem, vēl pie trīs bija. Un neviens no viņiem nevarēja pateikt vainu. Ko tik tur, nu, neizdomā, tur ātrumu kārba, tas. Nu, es domāju, nu, es nekad nelūdzu par mašīnu, tur bak, Dievs, tur tā īpaši. Bet es domāju, laikam, Dievs gribu, lai es viņu lūdzu. Un es saku, Dievs, nu, es taču tagad neiešu uzpircējiem atdot to mašīnu, tikai es man viņu patīk par šīm mašīnu. Nu, nav jau galīgi tas. Tā kā es izteicu kādreiz ar viņu. Tik traki jau nav. Es gribu viņu, man es labāk neko neredzu šodien. Dievs palīdzi atrast īsto vainu, atrast īsto cilvēku, tirī, pirī. Un te lūkšanas laikā man nāk doma, piezvanu tur tādam cilvēkam. Es piezvanu, pa telefonu tikai izstāstu. Viņam tur diagnostikas taisīs kaut ko, ja? Pa telefonu izstāstu tikai. Man ir tāda problēma. Bija tur, un pateica, ka nevar palīdzēt. Un tur tādi nopietni servisi. Pateica, ka nevar. Viņš paklausījās tos manas simptomus mašīnai. Viņš es domāju, ka mēs varam palīdzēt. Noņemsim ģeneratoru. Iedevu un pēc divām dienām ar mašīnu iet līdz šim dienai. Un vainīgi bija viens maziņš tāds. Kā latviski ir? Maziņš kaut kas. Maziņš stīkos, maza detaļa, kas maksāja ļoti smieklīgi naudu arī. Tas nebija nedārgi, nekas. Tas nebija ģeneratoram tableta nodilusi. Relējus tur tās ir tās. Nu, vienkārši tas sīkums, kas nokādē katrai mašīnai, tas agri vēl nodilst. Tu domāji, nu, laikam jau nevajag tēlot baigo tādu stipro pielgušu, kuram nevajag lūgt par ikdienas lietām. Man ir Dievs grība, man tētiņš grība, ka es ar viņu runāju arī par tādām lietām. Tāpēc runā ar viņu vispirms. Ar viņu runā. Un pēc tam tev viņš liks tavam ceļam izdoties. Amen. Viņš liks, viņš svētīs tavu ceļu, viņš svētīs tavu roku darbu. Tavus vārdus svētīs, tavus darbības svētīs. Dieva spēks nespēkā varens parādās, un tāda ir šīs dienas tēma. Pareiz? Būtu labi? No man tāda ir lakstīts vispār jau ir. Dieva spēks nespēkā varens parādās. Es mīlu savu draudzi. Saka, mēs mīlam savu draudzi. Amen. Es tiešām mīlu arī
nevis draudi kopumā, bet nu kā cilvēks. Es visus nevaru tā tu pazīt, bet es mīlu cilvēks, es mīlu jūs. Un varam par visu, es mīlu Dievu. Un mēs tādi nepilnīgie varam viens otru arī mīlēt. Amen? Un mūs tādas nepilnīgas Dievas mīlu, un mēs tādas paši arī nepilnīgas cilvēks mīlam. Apzinot, ka paši esam nepilnīgi. Un ir svarīgi, ir ļoti svarīgi, saka, ir ļoti svarīgi. Kā Abrahāms. Paklausīt Dievu balsī un uz 100% iet tajā, cik es saprotu un cik es varu tagad. Un tur parādīsies Dieva spēks. Un kā tas notiek tehniski vēl? Kāpēc cilvēki nesāk? Kāpēc viņi nesāk savu biznesu? Kāpēc savas mājas grupiņas nesāk viņi? Un mūsu uzdevums jau ir skaidrs, ka Abrahāms caur viņu daudzu miljonu cilvēku dzīves tika aizkartas. Un Dieva griba ir, ka caur tevi personīgi tiek aizkartas tūkstošiem cilvēku dzīves. Tas ir galvenais svarīgākais plāns tavai dzīvei. Un Jēzus saka, dzenieties pa priekš pēc Dieva valstības, un tad pārējās lietas jums tiks pieliktas pa priekš pēc Dieva tūma, pēc viņa vaiga un pēc cilvēkiem. Kalpo, kalpo ar to, ka tu vari, ar to plānu, kas tev ir, un negaidi ideālo plānu. Un kā notiek tehniski tas viss? Nebaidies kļūdīties. Kāpēc cilvēks to nedara? Viņi baidās kļūdīties, viņi baidās no izsmiekla, viņi baidās no sakām, kādas būs kļūdām, bet bez kļūdām tu neko nevar uzcelt. Jo tu sāc ar savu neideālo plānu, un tu redzi, kļūda, nedarbojās. Ko dari? Tu mācies no savas kļūdas, un ar jauno darbības plānu jau labāk darbojās. Tātad panākumi ir tā kā datorā, tā kā programmās. Tur ir tikai tās zīmīs, tur nulītis un vienlieciņi, ja? Programmisti šeit ir programmisti. Programmists ir, ka tur nulis un vienlieciņi, ja? Tur, ja? Nulis un viens, ja? No, tur faktiski divi kodi tikai, ja? Un tikai daudzums. Nu, nuli un viens un pārējais pamatā, ja? Pamatā ir nulītis un viennieki tikai. Jā, tātad... Samulsināju. Pa ko es runāju pārsnī? Jā, tātad, kā darbojas šis te binārais kosts? Jā, tur ir pareizs, nepareizs, pareizs, nepareizs, faktiski. Nulu viens, kaut ko tam līdzīgi. Kā es varu augt? Pareizs, nepareizs, sāku darīt, mācos. Cik varu, ja mācos visu, bet tas nebūs pilnīgs, jebkurā gadījumā. Un tu sāc darīt nepareizi. Tā es vairs nedaru, es daru savādāk, nepareizi. Vēl daru savādāk, pareizi, tu ej tālāk. Pēc tam, opā, vēl pareizāk, un tu ej tālāk. Kļūdes ir nepieciešamas, draugi. Kļūdes ir nepieciešamas. Sāc rīkoties, kļūdies. Saki, man vajag kļūdīties. Jā, amen. Pasaka kaimiņiem, tev vajag kļūdīties. Par kļūdām ir jāpasakās Dievam. Bez kļūdām tu nevar nobriezt kā personīm. Bez kļūdām tu nevar neko sasniegt. Ja tu esi domājis par sevi tā, ka tu gribi kaut ko sasniegt, tu grupiņu uzcelt, cilvēks pie Dieva pievest, vai nav lietas kaut ko uzcelt, vai savu raksturu īpaši izmērīt. Ja tu esi domājis tā, bez kļūdām izdarīt, tu nekad neko neizdarīsi. Tikai ar kļūdām. Man patīk kļūdīties. Labi, nav citreiz patīkami un jāatzīst savas kļūdas ir. Es varu atzīt. Es vispār pārāk daudz visu kaut ko stāstu priekšā, ja tur. Par saviem murgiem visādiem un kļūdām un tā tālāk. Bet nu neviens no mums nav ideāls. Reizēm atnāk kādi ideāli arī šeit. Gadās. Meklē ideālo draudzi un tad atnāk kāds ideālais. Visu, ko mācītājs saka, kā viņš to varēja pateikt. Viņš vienkārši nezin, ka viņš pats nav ne tuvi ideāls. Un ka arī es neesmu ideāls. Un vispār nekas nav ideāls, kā tikai Dievs. Un mūsu uzdevums ir kļūdoties, kaut ko celt, iet uz priekšu un tiekties pēc ideāla, tiekties pēc Kristus, kur nav pārmaiņājums, amen, tiekties pēc viņa, tiekties pēc pilnības, tas ir mūsu uzdevums, bet nedomāt par sevi tā, ka mēs esam perfekti, tikai caur Jēzus asinīm. Un no noslēgumā man ļoti patika, kad stāstiņš, ko savā grāmatā Džons Maksvels ir publicējis. Viņš ir bijis aļas kā ciemot pie kādiem saviem draugiem. Viņam tad draugi, lai gan visā pasaulē. Un viņu iepazīstinājuši ir ar kādu cilvēku, kurš sauc Jeff Kings, kurš piedalās
suņu pajūgu sasīkstēs. Ja? Tas ir ziemeļos, iejūdz suņus pajūgā un 1100 jūdzes. Tas ir 1700 kilometri. Kurš pirmais? Tie nav joki tādā augstumā. Tie nav joki, tas ir nopietnas pārbaudījums gan suņiem, gan arī pašiem šiem braucējiem. Un viņu iepazīstināja šo Jeffu Kingu, kurš ir trīs reizes guvis šajā te maratonā, tas tur nav maratons, tas ir nopietnāk, ja? Ir guvis pirmo vietu, jeb panākumus, trīs reizes, 1993. gadā, 96. gadā un 98. gadā. Distance 1,1 tūkstoši jūdzes, precīzi 1,770 kilometri. Un viņš ir rādījis un stāstījis par saviem suņiem. Viņam tāds bija 70 suņi, laika šķirnes. Viņš viņus mīlēja, bet kad viņš jūdz pajūgā, tad viņš jūdz viņus 16. Es nezinu, kā tie noteikumi tur viņi, bet 16. Bet viens no viņiem ir līderis. Un bez līdera nevar uzvarēt. Viens suns ir ar... Izmeklē vienu suni, kuram ir līderi īpašības, kuram pārējie seko. Un kurš pats neapstājās grūtībās. Tas tās īpašs uzdevums. Un viņš mēdza pamainīt šos suņus, lai viņš var justies tā kā barvedis. Viens suni kādreiz ieliek, nu ne jau vispēc kārš, bet tos ir kādas īpašības tādas. Vienu pamaina, un tad viņš jūtās kā tas barvedis, un viņš parādīja sev no labās puses. Es zinu, kad es trenējos, es sporta skolā mācījos 4 gadus, un es zinu, ka atceros, kā treneris rīkojās, kad nu, man tur tie panākumi nekā tur dīžēs vispār tur nebija. Bet tos labākos ņēmu sacīstēm līdzi. Man parasti neņēma, man nebija beigai panākumi. Un nu, tur tajās disciplīnās, ko tur vajadzēja. Un pēkšņi viņš saka, tagad tu brauks līdzi. Uz vienām sacīkstēm, uz otrām sacīkstēm ņem man līdzi un ļauj skriet. Es domāju, kas tad nu? Es esmu labs, pēkšņi kļūst labāks. Un zini, man šķiet, ka es skrēju labāk. Nu, es biju augumā arī mazāks un tā tālāk. Varbūt uz kādām garām distancēm varētu es to, bet nu, uz īsajām es nevarēju ātri noskriet baigi. Un man liekas, es sajūtos labāk. Un te es saprotu šo te suņu sporta Jeffu Kingu. Kad šāda tiešām šis suns var sev parādīt kaut kā no labāk nekā parasti. Un īpaši viņš izceļ vienu suni 96. Gadā, kad viņš ir guvis šo te uzvaru, 2,5 gadus vecs mātīte. Tur visi ir veči. Tur bija tikai divas mātītes, pārējā visi vīriešu kārtas suņi. Laikas. Viņi bija mazāk par pārējiem. Un visi, viņi bija jaunāk un mazāk par pārējiem. Tad jaunāk un vēl mazāk. Ļoti jauna, 2,5 gadi un maza pēc gabarītiem. Un tieši viņa bija ielikta priekšgalā. Un viņš saka tā. Un kā viņš esot stāstījis par to, tad viņam... Acis ir miklis palikušas, arī kā Maksvals to saka. Kad sākās vētra, viņa neapstājās. Un turpināja nest un vest visus uz priekšu. Tad viņa skrien. Viņa ir mazākā, viņa ir vieglākā, bet viņa skrien. Ir vētra, viņa tik un tā skrien. Skrien līdz visa ir jau sniegā, vai ledū, ja, tas galva viņai. Un viņa turpina riet un skriet. Un viņa uzvar. Un kādā šajā sacīkstēs viņš pacēla šo te vadošo suni pie apbalvojumiem un pateica, lūk, šis ir līderis. Viņš uzvarēja. Līderis. Līderis. Par savu dzīvi. Līderis par citu cilvēku dzīvē. Lai vest viņus Dieva klātbūtnē. Jo Dieva spēks nespēkā varants parādās, ja tu apzinoties, ka tev nekas apkārt nav pilnīgs un nebūs pilnīgs, un tomēr ej, vai ir vētra, vai ir sniegs, tu rej, un tu skrien, un nekādu nepadodies. Amen! Halilūja! Mīļais Dievs, tu dari mūs par uzvarētājiem.
Tu apveld mūs ar savu svaidījumu, ar savu spēku. Tu esi tik labs, nenovērtējams. Mēs pielūdzam Tevi. Mēs slavējam Tevi, Kungs. Es lūdzu svētīt katru šeit klāt esošo. Stiprini, spēcini, Dievs. Dar katru vienu lietu arī mani. Pie visa šī procesa, ka mēs kļūstam katrs šeit, lai kļūst par spēcīgu personību. Kas spēja vēst aiz sevs cilvēks. Kas spēja vadīt savu dzīvi. Kas nebija kāds vētras, nebija kāds sniega, nebija kā neapstājās. Kas apzinoties savu nespēcību, tomēr tavā spēkā iet un līdz galam iet. Kas realizē pilnībā savu potenciālu, atklāja pilnībā sevi, Dievs, un atstāja pēdas vēsturē. Paldies, Dievs, ka šeit klāt esošie cilvēki ir tie, kas tiešām atstās pēdas vēsturē. Tie, par kuriem atcerēsies. Tie, par kuras pasauli nav cienīgi. Un tomēr, Dievs, tu viņus pazīsti. Tu viņus svētī. Tu viņus sagriezi, lūdzu tavu apsardzību, lūdzu tavu gudrību. Katram šeit, katram draudzē Kristus pasaulē. Es lūdzu katram laimi, komfortu, bet ne tādu, kas ļauj sēdēt, ne tādu, kas ļauj tikai tīkst, prātas par esošiem panākumiem, bet iekšēji komfortu un cīņa. Un nepārtrauktu cīņa. Cīņa un ceļu uz panākumiem. Dievs svētī katru vienu, ka katrs kalpo Tev, ved cilvēks pie Tevis, veido mājas rupiņas, uzņemās savas kalpošanas, personīgā dzīvē, ģimenē, ieņem savu vietu, Dievs. Lai katrs ir laimīgs, svētīts, izgāz Dievs kā ūdens kritumu no savām svētībām, kas ir pie Tevis debesīs, par katru vienu. Lai nāk pilnīga dziedināšana, pilnīga brīvība, ka mēs tiecamies pēc ideāla. Svētī, Kungs. Tev gribu aicināt, ja tu neesi nekad pieņēmis Jēzu kā savu personīgo glābēju, ja tu nekad neesi ieaicinājis viņu savā sirdī un dzīvē, tad tu zini, ka tu esi īstais cilvēks, ka šodien ir tava diena un tu to vari izdarīt. Un es tev aicinu, tad nāc šeit priekšā un mēs kopā lūksim lūkšanu, es tev palīdzēšu, tas pavisam nebūs sarežģīti. Tu zini, ka tu neesi nejauši šeit nokļūsi. Dievs tev pazīst, viņš zina, kāpēc tu esi šeit, viņš tev gaida, viņš tev ļoti mīl, viņš grib tev glābt, viņš grib tev dot mūžīgo dzīvību un svētīt tev arī šajā dzīvē. Nāc droši. Tu zini, tu varbūt domā, ka tu to izdarīsi nākošreiz, nākamajā svētdienā, jo tev ir nedaudz baili, tu esi nobijies. Bet tu zini, ka varbūt nākošā svētdiena var nepienākt. Šī ir tava iespēja. Šodien ir tava diena. Bībelē ir teicis, ka šodien ir pestīšanas diena. Šodien Dievs tev aicina. Nevilcinies un nekavējies. Nāc droši. Ja es tevi mīlu, viņam ir vislabākais plāns tavai dzīvei. Viņš grib tev svētīt. Malači, viss, kas iznāca. Mēs lūksim kopā lūkšanu. Un es palīdzēšu jūs, lai labāk varat koncentrēties, varat aizvērt acis un domāt par Dievu un par lūkšanu. Un arī teikt to Dievam šos vārdus, nevis cilvēkiem vai draudzei, bet viņam, tāpēc, ka viņš ir šeit, viņš dzird, viņš uzklausa. Un tad mēs kopā lūksim. Dārgais debes Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja virs zemes, un kurš nomira pie krusta par visiem maniem grēkiem, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Un tagad ir debesīs pie debes Tēva labās rokas. Un caur svēto garu viņš ir šeit.
Mīļais kungs Jēzu, es apzinos, ka esmu grēcinieks, ka esmu grēkos piedzimis un nekādu nevar sevi izglābt. Tāpēc es lūdzu tevi, piedod visus manus grēkus, mazgā un šķīstī mani. Paldies Tev, kungs, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Tāpēc, ka Tu mājo manā sirdī. Paldies Tev, kungs. Amen. Amen. Visi var dot aplausus.